Centrālais gastro tirgus saviem apmeklētājiem durvis ir atvērs jau 2 mēnešus, un šajā laikā iegūs ļoti lielu atpazīstamību. Šeit pat notika Riga Fashion Week atklāšanas pasākums. Paskatīsimies, kā šeit jūtas apmeklētāji un ko domā darbinieki. It's pretty nice that Riga has this type of markets. Yeah, it is. But I hope it doesn't lose like the relationship it has with all kind of people. Es esmu īstenībā tieši nesen bijusi gan Rotterdamā, gan arī Amsterdamā ļoti līdzīgos tipa tirgos un nav sajūta, ka kaut kā mēs ļoti atpaliekam. Yeah, there's a lot of options. Like I feel really attracted to every single restaurants because they are really good looking too. Īstenībā tas, kas man ļoti patīk, ir tas, ka visam, kas tajā apkārt notiek, man liekas, arī ir kaut kāda ekstra uzmanība šā visu dēļ pievērsta. Un te ir cilvēki, kas šeit ir strādājuši 20 gadus un tagad pēkšņi viņiem ir klienti pieplūdums. Man liekas, tas ir super pozitīvi. I like that around us we can see big amount of tourists and very special atmosphere. Cilvēki ir brīvi, atpūšas. Kas nāk tagad, ko grib to uzēd, uzkos un jūs patīkam. Centrāls ir ļoti labi iestāde. Very good. Man patīk, kā ir izvietota galda arī šajā gastro tirgu, ka tu vari iepazīties ar svešiniekiem pavisam nejauši, jo ir tik lieli galdi, jūs sēžat kopā. Mēs esam inovatīvi, tāda pirms tam Latvijā nebija, un tas ir forši. Stilīgākajā Rīgas ielas sēdiena restorānā strādā, tas ir baigi cauri. Gastro tirgus iedvesmo, tagad arī es vēlos pagatavot kaut ko īpašu, bet man vajadzēs palīdzību. Šī ir Nikola. Čau! Jūs viņu noteikti jau iepriekš esat redzējuši kivi sižetos. Un šodien mēs gatavosim kūku. Un galvenā sastāvdaļa būs šis. Un ja mums eksies labi, tad dosimies atpakaļ uz gastro tirgu, piedāvāsim savu veidojumu speciālistiem. Un ko zin, varbūt viņu pat vēlēsies to iekļaut savā ēdienkartē. Bet jūs turat īkšķis par mums. 200 grams cepumu ieliek maisiņā un sadauz ar gaļa sāmuriņu vai kādiem citiem alternatīviem līdzekļiem. Izkausē 70 grams sviesta, pievieno cepumiem un samaisa. No iegūtās masas sablīvē kūkas pamatni. 500 ml jogurta, pievieno 70 grams cukura un visu samaisa. Pusglāzē silta ūdens, izkausē 25 grams želatīna. Želatīnu pievieno jogurtam un samaisa. Sasmalcina banānus un pievieno jogurtam. Kivī izmanto dekorēšanai. Glāzē ielej jogurta masu un liek ledusskapī, lai tā sažalētu. Ir otrā diena. Vakar uztaisījām šo te brīnumu kūkas saldais. Mēs nezinām joprojām, kas tas īsti ir. Bet mēs aiziesim un pārbaudīsim, der tas gastro virtuvē vai arī neder. Ejam skatīties! Svaigs kivī, bet nu varētu izskatīties košāk. Kivī īstenībā, ja nebūtu viņš ar krēmu te, jā, tad viņš būtu koš un būtu vizuāli skaistāk. Ideja laba, jā, jo glāzīties labprāt cilvēki arī izgaršo saldos ēdienus, jā. Kā jums liekas? Vai šis vizuāli iederās gastro tirgu? Lūdzu, paņemiet rokās. Vizuāli Viktoram nepatiks. Tā kā pana kota vai kas? Nē, nu tā labs, bet nu, tas kivī tāds baigi skābais. Tad tam pana kotai vai tam jogurtam jābūt saldākam. Nē, neinteralizētu to būtu garšu. Sabalansētu, tā būs pareizā. Virgū, vai mēs iekļūsim ar šo? Šaubīgi, šaubīgi. Mums ir vafels. Vafels, čūras, pārspējs, pārspējs. Ar šo parasto un interesanto recepti, diemžēl panākums neguvām. Bet tas, lai paliek pavāru uzdevums taisīt garšīgas saldos ēdienas, mēs turpināsim gatavot interesantus un foršus video. Atā!